sākam mēs arī tiešraidi, sākam mēs šo brīnišķīgo burvīgo lekciju, par ko mums tā kā arvien pēdējā laikā nākas runāt par lieko svaru, jo tāpēc, kad principā, tad, kad es gatavojos šai lekcijai, faktiski jau vairāk mums tās sarunas par lieko svaru, kā ko darīt, ir ar cilvēkiem, kas jau ir, nu, ap 20, pēc 20 gadiem un vairāk, jā? Juri, cik tev? Cik tev? Nu, tev nav problēmas ar lieko svaru. Man nav, jā. Nu, lūk, bet es ļoti arī aicinātu ieklausīties un skatīties šo lekciju un aizdomāties arī vecākiem, kam ir bērni, kam aug bērni. Jo šobrīd tā tendence manā skatījumā ir vienkārši briesmīga, tā ir katastrofa, jo tāpēc, kad arī bērni aptaukojās ar vien vairāk, ar vien intensīvāk un jau faktiski no tā rodās, nu jau ir sekas, ir slimības un ir jau tādas daudzas nepozitīvas iezīmes, tas kopējais stāvoklis. Principā, par ko mēs šodien arī runāsim, tēma attiecās tā kā uz lieko svaru, bet tas sevi ietver arī ļoti ārkārtīgi daudz lietas, kas slēpjās zem tā vispār cilvēku uzbūves. Aicinu vispār visus ieklausīties sevi, jo tāpēc, kad slēdz cilvēks, ir vienādība zīme vesels cilvēks. Ja cilvēkam viss funkcionē, visas organisma darbības ir pareizs, jo mēs esam cilvēka organisms, viss kopējais, ja jūs iedomājaties, mēs esam kā pulkstens. Mēs smuki darbojamies kā pulkstens, un pulkstenim arī katra detaļa ir ārkārtīgi svarīga. Katrs posms ir ļoti, ļoti svarīgs, un līdz ko šis posms pazūd, izkrīt, tad sākās sašķobīšanās. Un tāpat tās arī arī tagad internetā man patīk, ka ļoti daudz arī sāk runāt par šo tēmu, par tieši arī kaut kas organismā nedarbojās un kā šīs kopsakarības kā ir jāmeklē un kā ir vispār uz to visu jāskatās, ja? Jo parasti, ja sāp galva, tad ir ibumetīns un ej mājās guli, ja tev ir liekais svars, beidz rīt, un ej sportot, op, zālē, muč, cik var, vot, izspiežam sevi tā, kad pēc tam paiet nevar. Beidzās mēnešu reizes, krīt ārā zobi, krīt ārā mati. Es esmu šīs meitenes redzējusi, ļoti daudz redzējusi pēc sacensībām, pēc, ja. Un otrs arī, par ko ļoti daudz runā, ai, man ģenētika. Ja, es nemaldos, tad tas jau ir 32. Gadā pierādīts profesors Zers, ja, pie, kad, principā, ar ģenētiku arī mēs varam, ja, nu nav ģenētika, es pateikšu, kad mamma, tēti, lūdzu, neapvainojieties. Bet es neteikšu, ka man ir nenormāli laba ģenētika, jo tāpēc, kad mans tētis svēr 120 kg, nu, mammu tīru, bet nu, mamma arī, jā, ir kaut kādas ģenētiskās lietas, ja es uz sevi skatītos kā ģenētiku, tad man jau vajadzētu arī būt lielam vēderam, kā mēs runājam, jā, man mammai tie uz kājas ļoti liels vēders, tētim tieši tas pats, bet, nu, man plus mīnus. Jā, es jau esmu tajā vecuma posmā, kad man vajadzētu jau noteikti strādāt ģenētikai. Nu, faktiski dzīvojot, domājot, kā tu dzīvo, ieklausoties savā organismā, nu, tā ģenētika, jā, nu, protams, ir kaut kādas lietas, jā, kas ir, jā, tur un tur krājās, un tad līdz ar to, nu, hromosomas, viņas savienojās tā, kā viņas savienojās, bet šīs ģenētiskās lietas, mēs ir tikai mūsu pašu rokās to visu mainīt un to visu darīt. Nu, baigais ievads, jā. Un, ja mēs runājam par lieko svaru, principā, pirmais, par ko visvairāk vajadzētu arī sākt un runāt, ko ļoti daudz arī, nu šobrīd, paldies Dievam, cilvēki sāk mosties, sāks šis atmodas laiks, psiholoģija.
Ja? Te ir rodas jautājums, ko mēs ēdam, ko mēs apēdam, ko mēs gribam apēst, kas ir tas, ko mēs visur saliekam un slēpjam. Tāpat tās jau arī organismā, ja ir bumbuļi, miomas, cistis, kaut kas, tas ir tas pats, ko mēs sagrūžam. Ja? Tā kā pirmais, tā ir psiholoģija. Pirmais pie psiholoģijas, arī kāpēc es tā kā no nutricioloģijas viedokļa runāju par psiholoģiju, jo tad, kad mēs esam stresā, un vispār jau arī lielākā daļa visu runā, kad mēs dzīvojam kortizola laikmetā, mums visiem ir paaugstināts, lielākā daļa visiem ir kortizols, un tas ir stresa hormons. Kortizols, adrenalīns, ja, tas ir stresa hormons. Ko viņš dara? Viņš ārkārtīgi saskābina mūsu organismu. Tad līdz ar to mēs vispār pat nevaram runāt par jebkādiem normāliem procesiem mūsu organismā, ja mums ir skāba vide. Ja? Vielu maiņas procesi, hormonu sintēze, šie visi procesi vienkārši apstājās. Ir kāds jautājums, ne? Tātad, jā. Jā, tātad ir 7,43 jābūt mūsu pH pie stresa, pie šo hormonu izdales mēs uzreiz skāpstam, jā. Un līdz ar to organisms jau nodarbojas ar absolūti citām lietām. Viņš nodarbojas ar to, lai viņš sārmotos, ja, lai atgūtu šīs rezerves. Tad līdz ar to, kas no tā izriec, tad ar laiku cilvēks saka, kad sāk sāpēt kauli, locītavs, ja, jo magnijas trūkst. Ja, šeit momentā magnija nav. Te uzreiz mēs domājam par magniju uzņemšanu arī vietā. Jo pie stresa magnijas kā zelta putekļi vienkārši čū. Pazūd, izplēn. Un līdz ar to tad nāsot šim magnijam, nav klātesošs, un viņš sāk ņemt, sarmoties tā kā nu, no kauliem, no tādas lietas sāk ņemt, jā. Principā, ko mēs varam darīt, kā nedaudz to novērst, to mums lienīti nāks pastāstīt, jā. Labdien! Labdien visiem! Es pastāstīšu šodien jā par griponiju. Un kā jau Velgucīts stāstīja, ka kad psiholoģiski jā, mēs ļoti bieži stresojam un mēs sākam ēst stresu. Tā kā mēs sākam vienkārši ēst. Ēdam un to vairs tā kā nu pat nevaram kontrolēt. Un tad, jā, Koraļa klubs piedāvā lielisku produktu, tas ir dabīgais antidepresants. Un šis produkts, šis augs, auga centrālajā un dienvidā Afrikā, un visvērtīgākās no šī produkta ir sēklas. Un tajā sēklās ir tāda dabīgā aminoskābe, 5-hidroksitriptofāns. Hidroksitriptofāns. Jā, un šī aminoskābe kalpo par pamatu vienam no svarīgākajiem neiromediatoriem serotonīna sintēzei, kas mums smadzenēm tā kā piegādā šo te laimes hormonu. Un jā, un līdz ar to izdzen arī kortizolu no mūsu organisma. Mēs kļūstam mierīgi un mums vairs negribās ēst, mēs varam kontrolēt to savu ēšanu. Un šis ir, jā, šis ir tievēt gribētājiem praktiski nu, tāds viens no pirmajiem produktiem, ar ko sākt, lai sevi nomierinātu. Nu tā. Paldies! Jā, jā, ļoti, ļoti brīnišķīgs produkts. Un, principā, kas arī ir pie psiholoģijas, ko mēs arī runājam, tad, kad
mēs tievējam un tiešām ļoti nevaram notievēt, jo kortizols ir virsnieru hormons, un tad vēderiņš šeit rodās, ja? Puncis te ir, un mums viņš vienkārši neiet nost, jo, un arī kortizols veido tūsku. Ļoti izteiktu tūsku, jo daudziem ir arī, saka, es tā kā tievēju, es tā kā nēdu, es daru to, es daru to. Mēs pieliekam klāt grifoniju, ir pilnīgi cita ADV, un, ja, jo viņš šo kortizolu pārvērš sertanīnā. Un arī guļot, viņš tā kā veido šo melatonīnu, tieši to ciklisko gulēšanu, kas mums ir ļoti svarīga. Ja, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un arī tad, kad mēs guļam, ļoti svarīgi ir gulēt pilnīgā tumsā. To mēs arī esam iemācījušies pie profesors Krasenikovs. Tāpēc arī vecāki, ja, kam arī bērniem ir problēmas ar stresu, problēmas ar imunitāti, tas arī ir no stresa problēmas ar imunitāti, taisam cieta aizkarus, tumšos aizkarus obligāti vai guļam pilnīgā tumsā, ja, tikai tad var melatonīns sintezēties normālās tevās. Un, principā, ēšanas nākamais tāds posms, pie kā mēs ejam, tā ir ēšana. Jā, ēšana. Vai ne, pie ēšanas mēs iesim pēc ūdens. Iesim pie kustībām, tieši pie kustību trūkums. Tas mums arī ļoti pietrūkst. Principā es varu arī pastāstīt to savu pieredzi. Man arī likās, ka kustību trūkums, jo nu, lielākā daļa mēs tur pie datora, mašīnā, iekšā, ārā. Es arī uz zāli biju prom un cik varēja tik kustējos. Nu, finālā tas arī nebija līdz galam labi, tāpēc katram vajadzētu tomēr to kustību trūkumu piemērot sev. Neskatoties uz to, kad pilns ir Facebooks, pilns ir Instagrama, kā tur mēs kačājamies, kā mēs sevi dzenam ārā, kādi smuki dibeni, kas tur viss pārējais, sešpakas un viss. Ir jāsaprot, ka ne visiem der viens. Tāpēc, un it īpaši tiem cilvēkiem, jā, tas masas indeks ir pietiekoši liels, jo te arī pašā sākumā, pa ko es runāju, ja mums ir šis liekais svars, tas nozīmē, ka kaut kas mūsu organismā nestrādā. Un tāpēc iet skriet sevi dzīt, nobeigt locītavus un visus pārējos orgānus, ja? Tas nebūtu prāta darbs. Varbūt tās tad kustību vajadzētu sākt tomēr ar lūkšanu saulē, kas ir tāda no rīta zariatka, kas saucās, ja? Ir dažādi vingrinājumi patiesībā, jo tad iekustina arī visas nieres, aknas, aizkuņģa dziedze arī, ja, tas ir ļoti svarīgi iekustināt visus iekšējos orgānus, limfātisko sistēmu, ja, lai mums tā kā sāk pulkstenīs mosties lēnām no rīta. Brīnišķīga ir nūjošana, bet pie nosacījuma, ka tas ir jādara pareizi, ja, jo tur arī ir ļoti daudz nianses, pasaigas svaigā gaisā, ja. Kāpēc pastaigas svaigā gaisā ir svarīgas? Skābeklis. Jā, skābeklis. Es atceros, ka viņi ir varējuši te prasīt, domāju, diskupēt. Jā, tā kā, principā, pastaigas no rīta, tiešām no rīta ir ļoti svarīgi šo dienu sākt ar tādu. Un, principā, ļoti svarīgi ir pie psiholoģiskā, kur mēs atgriežamies, ārkārtīgi svarīgi ir pozitīvā domāšana. Nevis visu laiku sevi pelt par to, ka nu, es esmu tagad novēlējis, kāds es slikts rīma un tā tālāk, ir jāsāk ar sevs pieņemšanu. Katram cilvēkam ir jāsāk ar to, ka viņš sevi pieņem un tad attiecīgi veido to labāko versiju, kāds viņš tā kā vēlās būt. Tā, nākamais. Jā, starp citu arī pie kustības izdalās sertanīns, laimes hormons, skābeklis ir, viss jau tā kā noteikti sāk iekustēties. Nākamais, kas mums ir ļoti svarīgs, ir organisma piesārņošana.
kad organisms mums ir jau tik tālu piesārņots, un kāpēc arī te es arī sīkāk pastāstīšu, kāpēc par veidojās šis liekais svars. Tāpēc, kad mums ir toksīni. Mums ir toksīni, kas ir ārējie toksīni, ko mēs visu laiku elpojam. Nu, mēs ikdienā par tos par neaizdomājamies. Mēs ejam pa ielu, tur brauc tās mašīnas, viss notiek, mums tas liekas normāli. Mēs pat neiedomājamies, ka caur lielāko kanālu ādu arī mums tas viss sasūcās. Un ir iekšējie toksīni, jo katru dienu organismā mums taču šūnas mirst, veidojās jaunas, mums tur ir ļoti daudz atkritumu vielas. Tajā pašā laikā mēs arī ēdam. Ēdam to, ko mēs ēdam, un tad veidojās tātad šūnu celtniecības materiālu un materiālu, kas tā kā visu laiku iziet ārā. Un tad, kad organismus mums vairs ar to netiek galā, kad mieras un aknes pasaka, es vairs nevaru, jā, tad sākās tūskas, aknes mums ir, tā ir mūsu rūpnīca, tā ir laboratorija, viņa nepārtraukt strādā, un tad, kad viņa arī pasaka, klausies, nu, es vairs nevaru, tad viņa sāk, lai cilvēks nenomirst, sāk likt visu ārā, jā, sāk krāmēt, kur nu katram atkal ir tās vietiņas, kur tam organismam patīk, kam uz vēdera, kam uz dibena, kam uz rokām, katram tās vietiņas, nu, kam visur. Ja viņš sāk jau likt, un tas cilvēks vispār nesaprot, nu tad tur liek vēl, jā, jo arī nav līdz galam pareizi, kad mēs ejam uz ruļiem, visu rulējam, visu čuf, asins ir tie apakaļ, un tā akne saka, klausies nopietni. Viņa jau vairs nevar, jā, un tad sākās arī dažādas veselības problēmas, ko mēs pastiprinām. Tas pirmais mums ir jāsaprot, ka nepavelti organisms mums to visu ir izlicis ārpusē. Tātad kaut kas viņam jau nepatīk. Principā, jā, un ļoti svarīgi arī ir mūsu zarna trakta viss stāvoklis, jā. Tā kā šeit varbūt tās es pastāstīšu vairāk par tīrīšanu. Matīs pēc tam pastāstīs mums par detoks programmu, to es šobrīd tad nestāstīšu. Es vairāk par zarnu traktu tīrīšanu, kas mums arī ir ārkārtīgi svarīgs. Pirmais, es vienkārši parādīšu, kad ir šī detoks programma, ar ko mēs sākam patiesībā jau ir ļoti daudz labu rezultātu, kaut vai uzsākot šo detoksu, kad organisms jau sāk šīs rezerves atdot, jā, tā kā tas ir ārkārtīgi svarīgi. Vēl mēs varam kombinēt to nutriciologu zinu, to atsevišķi katrs droši var griezties pie sava konsultanta, un katrs konsultants pēc savām zināšanām arī sastāda programmas, jā, katram piemeklē ļoti individuāli, jo katram tomēr ir tās niansītes, ko vajag organismā. Bet tāds kopējais, ko arī ir izstrādājusi doktore Olga Butakova no 18 dažādiem komponentiem, vesels zarnu trakts saucās, jā, un šeit ir gan palīdzība nierēm, gan palīdzība aknai, gan sirdsdarbībai, gan asinsvadiem, kā arī antiparazitārā programma, jā, kura ir ļoti svarīga, jo, ja mums nav tīrs zarnu trakts, principā par pilnvērtīgu barību vielu uzsūkšanos mums nevar būt nerunas. Jā, jo tāpēc, kad zarnu traktā bārkstiņas, jā, principā mums ar laiku šīs bārkstiņas skaistais tepiķītis saiet pilns ar viskaut ko, jā, bet mums tieši caur šeieni uzsūcās varības vielas pārtika, viss, kas mūsu organismam, celtniecības materiāliem, viss, kas mums ir nepieciešams, viņš tieši šeit uzsūcās, lai ieietu asinsritē, ja, kur tālāk attiecīgi piegādā viss transports to savāc, aizved uz turieni, iedod tam. Īstenībā, ja jūs redzētu, kas organismā notiekts, ir tik interesanti, un visa šūna, kā šūniņa atver, kā viņa paņem, kā viņa kam neatverās, ja, tas viss ir tāds ļoti interesants process. Nu, lūk, tāpēc, ja šeit viss ir ciet, tad pirmais, kas ir neieiet šīs vajadzīgās varības vielas, vai arī asinsritē sāk iet visas šīs atkrituma vielas, un ja organisms to neatpazīst, tad tas tālāk iziet par alerģiskajām reakcijām, ja, uz ādu. Taisno, jo no asinsritas, tad organisms viņu izstumj ārā, tas tā
globāli ātri, kāpēc ir jātieši šis zarnu trakts. Un otra ļoti laba programma mums ir dziļā tirišana. Varbūt, Zanī, tu gribi pastāstīt par kolovadu? Jā, vai es nepastāstīt? Jā, nāc, pastāsti. Tu mums esi ļoti zinoša kolovadas procesā. Jā, kolovada, tas ir dziļās attīrīšanas komplekts, trīs posmos. Pirmajā posmā, tāpat kā vesels zemtrakts, ir antiparazitārā programma, kas ļoti spēcīgi iznīcina apakšķirniekus. Un tad otrais posms ir, kur neēd neko, tikai dzer tādus pulverīšus, kas atkal no tām bāksniņām visu to želē masu izsūc ārā un izved izspiež vienkārši ārā visu lieko. Plus vēl neēdot organismam ir enerģija, ko var izmantot, izķirot visādus vīrus un visādus patogēnās vielas lietas, kas ir organismā. Un trešais posms ir atjaunošanās. Faktiski šī programma, man liekas, ka nekā jaudīgāka nav, bet ar viņu noteikti nedrīkst sākt. Nekad, gandrīz nekad. Ja, protams, ja cilvēks ir ļoti gatavs un pirms tam dzēris ūdeni un lietojas dažādi citus produktus, tad var mēģināt, bet tā faktiski būs ļoti grūti. Tie ir fiziski un, man liekas, ka arī garīgi. Jo ne, tur galvenā ir garīgā sagatavotība. Nu, apmēram tā, posms. Jā, priekšē tad pulverīši. Tātad četri pulverīši dienā ir jāizdzer, var ar mazāk, bet var to masu, jo sadāk, ja nav tās masas, viņa nespēja izspiest ārā. Kā jau Velga minēja, tad restiem zārnā uzsūtas pārsvarā 90% uzņemtā ūdens, un ja tur ir pilns ar toksīniem, tas rezultātā vienkārši mēs uzņemam toksisku ūdeni, jo viņi izsūtas caur tiem toksīniem un iesūtas mūsu asinsvadās. Tad šī programma ir tā, kas visefektīvāk atbrīvos no šiem toksīniem zārnu traktu. Nu, īsumā tā. Paldies! Jā, īstenībā man pašai bija pietiekoši labas problēmas ar svaru. Un patiesībā pateicoties šai kolovadas programmai, tad, kad es izgāju pirmo reizi kolovadu, man tas svars arī tāds atgriežās, vai ne? Normas robežās. Tāpat tās es tīros un skatos, ko es ēdu, ko es daru. Bet, principā, jā, tas bija tāds... Principā jau tievējot arī jāmaina tas uztvere. Nu, višķītiņās gan ēšanas pardon, gan vispār uztvere kā tāda. Tā kā, jā, trešais mums bija organisma piesārņošana, piesārņotība, jā. Jo... principā, jā, netīrā organismā mēs, tas nav stāsts par tieviešanu, ja organisms un zarnu trakts ir netīrs, jo arī ir pierādīts, ka zarnu trakts tās ir otrās smadzenes. Identiski bojājumi, kas ir galvasmadzenēs, ir arī zarnu traktā, ir tiešām ļoti daudz interesantas informācijas šobrīd, tā kā lūdzu rūpēsimies arī par savu zarnu traktu, jā, jo tāpēc, kad ļoti bieži arī tā arī ir, kad ir rūkšana, pūšana, viss kaut kas vienkārši nedarbojās ļoti daudz sistēmas, par kurām mēs arī parunāsim tā kā tālāk. Pārbaņu jautājumus. Jā. Kāpēc ir tā, ka daudzi, kas sāka tievēt, viņi pēc kādas nedēļas atmeta roku un viss aiz nevaru? Psiholoģija. Nav stiprā pusi. Tas nav arī saistīts ar to organismu piesaņotību, jo... Jā, jo tāpēc, ka... Ja tur kāds dzīvo iekšā, tad ja cilvēks sāka nēst. Cilvēks nedrīk. Par to jau ir arī stāsts, kad mēs organismu tīram soli pa soli pakāpeniski, ja? Jo tieši tā arī ir, piemēram, ar parazītiem jau, nu, viņi nedrīkst badoties un tā kā, nu, neēst, jo tāpēc, ka tad parazīti var saēst iekšējos orgānus, jo viņi tā ēst grib, tas, ka tu neēd pats vainīgs, bet viņi turpina ēst. Tāpēc ir šī tievēšana, lai viņai būtu rezultāts un lai viņa būtu ilgtermiņā, ja, kad mēs notievējam, tad mēs notievējam un tad mēs jūtam kādu sistēmu, kas mums tā kā iziet no ierindas, tad, kad tu esi sakārtos organismu, tas ir ļoti jūtams, kur sistēma tev sāk nestrādāt un tu vari soli pa solī tai sistēmai konkrēti palīdzēt. Tāpēc arī ir, kad ir jāiet šī notievēšana ar antiparazitāro programmu, tieši tā,
jo parazīti prasa ēst, un viņi ir rīgi, ļoti. Man ir bijuši klienti, kas naktī pilnīgā bezfilmā zogās pie ledus, kad viņi saka, es pamostos, ka es jau riģu kaupu, bet viņai lentens pēc tam iznāca. Nu, jā. Jā, viņš tā kā nav ar mieru, jā, tīrīties. Viņš nav. Bet jāsaprot, ko tas cilvēks tieši nevar. Kāpēc pēc nedēļas viņš vairs nevar? Ko viņš nevar? Bieži vien cilvēks sāk uzbrukt savam organismam. Viss, es tagad tiedēšu, es viņam tagad nedošu šito. Tā nedrīkst. Mēs vienkārši šeit mācam ieviest veselīgus paradumus, lai tas svars aiziet pats. Jo psiholoģiski tu nekad nedrīkst uzbrukt tiem taukiem, jo vairāk viņiem uzbruks, jo vairāk viņi krāsies, ja? Mēs vienkārši padzersim ūdenīti, patīrīsim zārniņas, un tad viņš skatās, aha, man gribas mazāk cukuru, man tur mazāk gribas to, tagad es jau vairs kafiju tik daudz nedzeru, tur man bulciņas aiziet prom, ja? Mēs nekad cilvēkam neliekam radikāli visu izslēgt, jo tā ir atkal nelaime sajūta. Viņam kortizols sākās, viņam jau stress sākās no domas vien, ka viņam ir jātievē. Tāpēc mēs netievējam, mēs vienkārši tīramies, barojamies, skalojamies un tā tālāk. Jā, jo tu vēc, ka cilvēkam tādu vārdu kā diēta vispār nedrīkst pateikt. Jā. Bam! Momentā. Tur ir uzredzēšanos diēta, tas ir čau. Vienkārši ēst, veselīgi ēst. Es arī parasti iesaku tur, nu jā, mēs ir jāpārskatēšanas paradumi, jā. Bet tas ir solīti pa solītim. Lēnām. Un tad mēs arī mācam, nu, ja tur psiholoģiski tu neizturi kaut ko, tur ieskrien maķītī, tur sēdies visas būkas, visu, ko tik var. Nu, mums ir fermenti, mums ir... Un faktiski, tad, kad zarnu trakts ir tīrs, fermentatīvā sistēma strādā, tas burgerītis smuki pārstrādājās. Un viss ir kārtībā. Tā kā nebija. Tu bieži, jā! Divi asimilātori virsū, ticiet man. Es zinu. Viss ir brīdišķīgi, jā? Nekā vai. Protams, mēs arī dzīvojam. Jā, tad, un tad, kad es to sevi ielieku, tajā mirklī saprotu, ka nebūs. Nākamā reize tik ātri nepienāks, jo organisms ir tīrāks, viņš pēc biorezonanses principu viņš jūt, un viņš tev iekšā bungā un saka, nu, šito nedari vairāk, jo, nu, sajūta nav laba. Nu, ko, bet, kas mums šis viss principā nedarbotos, jā, nebūtu ārkārtīgi svarīga lieta – ūdens. Bez ūdens mūsu organismā nenotiek pilnīgi un galīgi nekas, jo mēs sastāvam 70% no ūdens. Visa fermentatīvā sistēma veidojās uz ūdens bāzes, ja? Hormonālā sistēma visa veidojās uz ūdens bāzes. Šūna, visa ievadīšana, izvadīšana, tas ir viss uz ūdens bāzes. Bet par ūdenī mums pastāstīs Matīs. Ja? Nāc pastāsti. Sveiki, es esmu Matīs, jaunpienācējs Koroļa klubā. Kaut gan mana atnākšana šī jau ir otra. Pirmajā reizē tas bija pirms gadiem 6-7, kad tas bija nejauši pasākums, kur tik uzaicināts. Un tad es pamēģināju produktus, padzēru ūdeni, pat uzspēju iziet kalā vadu. Bet es neko tādu īpaši nesaitēju brīdī, nebija tās vajadzības. Un tagad šī otrā atnākšana tā jau tāda apzināta, jo sākās dažādas problēmas ar veselību. Tas pats liekais svars ir aptaukošanās. Un tad, kad jau ieraudzīja, kad uz ādas sāk parādīties ne tikai pumpiņa, bet nu, tie jau ir kaut kādi nelabi tādi, kā saka, veidojumi, kas tā tik ātri nepāriet tā kā pumpa. Tad saprat, nu, kad ir jāatgriežas pie ūdens, pie produkta. Un jā, tā ir, tās ir vissiltākās atmiņas, kas ir, tas ir par ūdeni. To es visu laiku gribēju un atkal viņu ceru. Un saistībā tā tad ar to lieko svaru, var pateikt, ka noteikti visiem principā vajadzētu pārīt vismaz uz ūdeni, tāpēc, ka viņš ļoti labi regulē apetīti. Tieši tas variants, kad mums bieži vien tiešām gribas organismam padzerties, bet viņš nemāk izšķirot to signālu, teikt dzert, viņš dod signālu ēst, un mēs atkal ēdam. Vajag tomēr padzerties, un es pamanu tiešām sevi, kad padzeros pirms tām 20 minūtēm, pirms 6, pēdu,
Un agrāk bija tā, ka uz laiku gribas, un viņa teikt, jāpagaida, kā saka, pagaida laiks uzreiz, jau dzert, es jau zināju sen, kā mans, nu, sushi pilnīgi, nu, gribas dzert, tagad tā nav, tāpēc, ka pirms tam jau ir viņš padzirtīts, ir paēsts, un tad ir tā, ka es tā kā skatos uz to laiku, kad es varēšu dzert, un skatos, kad jau ir pagājis nevis tā stunda, pēc otrā, oh, jau divas stundas, un tā kā laiks padzerties, bet īpaši jau negribas, pirms tam jau normāli ir iedzerts ūdens. Jā, un tad īpaši, ja ir vajadzīga papildus enerģija, tad tur darba laikā, tad pieliek ūdenim klāt H500, ieliek tieši to kapsuliņu. Tas ir tā kā viņš padara viņu vēl tādu, pēc sajūtām ir, ka viņš ir izteikti vēl sārmaināks tāds. Un tad tas ir baigi labi, ja tu esi tur uz kājām, jā, darbs man arī uz kājām saistīts ir un tā. Un no rīta agra celšanās un vēl nākšana mājās, un tad tā kā tāds enerģijas papildus, tāds līdzeklis. Nu jā, šobrīd es eju Coral Detox programmu, tur ir gan H500, gan ūdens un asimilators un lecitīns. Tātad asimilators, tas tā kā, lai palīdzētu šķelt visu ēdienu, viss, kas ir apēsts. Naktī uz naktī viņš tātad palīdzēs to, kas ir dienas laikā apēsts, tā kā arī sašķelti tīpaši, teiksim, naktī. Un lecitīns tad aknai, tad klāt vēl. Žuldzinējs tāds. Žuldzinējs, žulci tā, kas šķelt taukus. Jā. Ja nav laba žulds, tad nav tauki arī nešķelā. Jā. Un kā tu sajūti savu pirmo programmu? Nu tā, ir tā, ka ūdeni uzreiz momentāli, man liekas, jau ar pirmo malku es sapratu, ko es esmu iedzēris. Nu tā kā ar ūdeni viss tā vajag forši stājas par to, ka ejot programmu, nu jā, man mazliet, nu no tā nav varbūt jābaidās, man mazliet citādāk, man vēders aizgāja ciet, piemēram, jā, nu kā jau es teicu, jā. Man organisms bija šokā. Tas vēders tā kā protestē sanāk tomēr pret to visu, kas viņa tagad notiek. Viņš aizdambējās. Un tad ir atkal tā, ka nu, tas tā kā bija, un, nu, protams, tie sāsinājumi nāk uz ādas, parādījās papildus kaut kādi pleķiši, bet tagad viņa atkal sāk pāriet, mazliet izmetās jau nu, uz redzamām vietām tādām, jā, teiksim. Un tas, kad, nu jā, viņš darbojās, es jūtu, ka kaut kas notiek. Par to tūsku no rītiem. Par tūsku, jā, no rītiem pamosties un ļoti piepambus seja. Nu, bet tas, protams, bija izskaidrams ar to, kad vakarā paēd sāļas vakariņas un sadzeries uz nakti, nu, parasti to ūdeni no veikala visu laiku jau es viņu dzēju, un tas sadzeries, un, protams, bet gribās jau slāps nenormāli, tu esi paēdis, un cik pēc tam stundām, tu nakti sadzeries, un no rīta tāda seja, tā kā visu nakti būtu tusējis, es nezinu, nu ko, nu vienkārši, nu tiešām tā, ka ir jātiet pusdiena vēl, kā jūs zinātē teicu, pēc tam pusdiena, kaut kur jāiet, tad jūs skaties, ko tu tagad tur papliķēt sevi, tur nezinu, kā lai tas viss noiet nos, nu šausmīgi tāds tā kā uzblīdes, uzpams. Un tagad es pamanīju, ka es ceļos no rītiem, un nav tā pampuma tāda, diezgan tā, nu svaigs tāds normāli, tā kā, nu viss tās tūs, kas iet prom, es domāju, tas pirmais arī, kas ir aizgājis. Man tagad, ja tā bišķi nosvēros, tagad jau tāds sanāk trīs nedēļas pēc detoksa, tagad 3 kilogrami rādās, ka nav. Es pieļauju, ka tie varbūt tie 3 litri drīzāk, ja tas liekais ūdens varbūt pat ir, jo cik tās tūs, kas arī, nu tad mazliet, nu tā kā tas svars arī koriģējās. Super, mēnesis pagājis. Nu, vēl nedēļa man ir detoksa. Pēc trīs nedēļām tu jau to šito visu jā, šitas ir trīs nedēļas, jo 20 datumu es uzsāku, tu tās līdz 20, tam būs vēl viena nedēļa. Gaidīsim tavu. Tā kā tā, jā. Jā, tieši tā, jo tāpēc, ka principā arī šī detox programma, šie četri produktiņi, kas tur ir sakombinēti, viņi arī izvada tātad toksīnus, kas ir gan ūdenī šķīstošie, gan taukos šķīstošie. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Jā, mums toksīna veida ir divi ūdenīs šķīstošie un taukos. Tad šeit šo programmu ir profesori Padhamutnikovi izgudrojuši, izveidojuši. Un līdz ar to, jā, šī kombinācija tā kā ir ļoti laba. Un runājot par ūdeni, arī tātad, jā, 98% ūdens uzsūcās rasnajā zarnā. Ja, tāpēc mēs atgriežamies, ka mums šai zernē ir jābūt tīrai. Un no rīta mums ir jāizdzer 650 ml silta ūdens. Un šajos 650 ml siltā ūdens pievienojam, tātad ceturtais mums ir ūdens, ja? Pievienojam klāt H500 vienu kapsulu. Plus asimilators.
Es vismaz tā daru katru rītu, man ļoti patīk. Principā, kāpēc vēl šim koralu ūdenim mēs pievienojam klāt asimilatoru un H5-simti, jo tieši tā, tikai ar mīnus zīmi, H-500, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, tikai negatīvi lādēts ūdens var ieiet šūnā. Ja? Ja ir pozitīvi lādēts ūdens, tas ir kā tehniskais šķidrums, kas izplūst starp šūnu telpā. Viss, ko iedzērām, jēga no tā nebija pilnīgi nekāda. Mēs viņu vēl vairāk aktivizējam no rīta, jo mums nakts laikā ir sakrājušies brīvie radikāļi, dažādas atkritumvielas, mēs pa nakti ļoti saskāpstam. Ja? Nakts laikā tiešām ir šīs atkritumvielas ārkārtīgi daudz sakrājušās, kuras mums neizvadot ārā, viņas mums smuki noliekās, atrod savu vietiņu, ja? Kur būt. Un plus asimilators, ja viņu izšķīdi un dzer arī tukšā dušā, viņš tīra asinis. Jā, viņš ir arī tā kā asins ritē ļoti, ļoti svarīgs, jā, jo mums arī vajag tīras asins, līdz ar to, ja mums ir tīras asins, mēs palīdzam aknai, jā, un šie procesi tā kā aiziet solis pa solītim, kas ir ārkārtīgi svarīgi, un tātad šie 650 ml. Kāpēc? Tāpēc, kad šie 650 ml palīdz visam tas, kas mums tur zarniņās kaut kas ir aizķēries no iepriekšējā vakara, ja? Viņš smuki mums viņu visu palīdz tā kā izvadīt ārā. Ja? Un to nākamo pārtiku, ko mēs tā kā uzņemsim, to, ko mēs ēdīsim, tad mums no tam būs jēga. Ja? Viņš tur nerūks, nepūs tajā vēderā un. Un pie reizes arī patiesībā asimilators, viņš ir arī ferments. Ja? Ferments, kas palīdz šķelt pārtiku. Piemēram, man personīgi ir ļoti liela problēmas ar fermentīvo sistēmu, jo fermenti ir tā, ka viņi katram cilvēkam ir iedoti tik, cik viņi ir. Mēs lēnām pārējām pie pārtikas, ja, pie ēdiena. Faktiski daudz mums arī saka, kā, bet tur kādreiz ēdām un vispār neko nevajadzēja. Jā, nevajadzēja. Tāpēc, kad mēs normāli laukos, normāls bija kartupuls, normāli bija salāti, pilna ar fermentiem, viss bija kārtībā. Es pat atceros, ka bija jāmēslo lauki, kā mēs mēslojām no tā, kas no kūts. Šobrīd tas ir vienkārši, jo vairāk par ēdienu es klausos, jo man liekas vienkārši ārprāts. Daudzi grib cerēt, ka mums te Latvijā, nu mēs te Latvijā, mums taču te viss ir forši. Noteikti, mums ir tikpat forši kā visur citur jau, jo kādreiz Amerikā runāja par to, ka līķi jau vairs nesadalās, ja? Tad šobrīd tas lēnām notiek arī Latvijā. Un mums šim ēdienam fermentu iekšā nav. Nu, viņu vienkārši vairāk nav. Tāpēc mums ir papildus jāuzņem šie fermenti, mums ir jāpalīdz organismam. Un katram mums šo fermentu daudzums ir tik, cik viņš ir. Un tad, kad mēs ēdam šo pārtiku, kur nav šī fermenti iekšā, jā, mēs atdodam savus, jo mums ir arī jāsaprot, jo katram ēdienam, ko mēs ēdam, kartupelim ir tāds ferments, salātam ir tāds ferments, ko mums organismus, jā, un mēs apēdam rosolu, un tur kuņas parāda. Vienkārši, kurš no visiem, viss labi, lai ir. Tad mēs arī brīnamies, un mums sāp vēders, tas un tas nepārstrādā. Tas jau arī ir, mums nav šī fermentīvā sistēma, jā. Tāpēc man ļoti patīk arī Korala kluba fermenti, tas ir asimilators. Es nezinu, jā, cilvēš paņēmu, jā. Tas ir asimilators. Ir digestables, jo asimilators principā arī varbūt maza tāda atkāpa, bet es arī man ir ļoti bija, es varu teikt, man bija alerģisks bērns. Bērns ir, bet alerģis nav. Es viņam arī devu asimilatoru, jo viņš šķeļ ļoti daudz, ko gan gos pie nobaltumvielas, jā. Viņam tiešām tas faktiski ļoti daudz fermentīvām sistēmām, viņš daudz ko šķeļ. Tad ir digestables un tad ir papaja. Papajiņas viss tāds maigākais, vieglākais fermentiņš, kas parasti viņu bērniem liek. Ja šomenis atlaidīja asimilatoram. Jā, 10% atlaidīja asimilatoram un es par to priecājos, jo tāpēc, kad
Gatavojoties uz lekciju, es ar sevi arī eksperimentēju ļoti daudz. Kādā veidā? Jā, es tieši arī par asimilatoru eksperimentēju. Es arī saēdos, ja es zināju, ko es nedrīkst ēst. Es saēdos un tiešām sajūtas nav labas. Un tiešām tas vēders uzreiz sāp. Vienkārši cilvēki neieklausās sevī. Nu, ieklausamies sevī. Un tad, kad tu zini, kā ir justies labi, tad tu uzreiz jūti to atšķirību, kad ir slikti. Ja tu hroniski jau slikti jūties un ir šis svars un vispārējais, tad tas jau liekas tā kā normāli. Bet izdzerot jūsu asimilatoru, es arī manīju, kā tas viss pārstrādājas. Un tas ir auga izcelsmes ferments. Tas nav dzīvnieku izcelsmes ferments, lūdzu, tikai nedzeram dzīvnieku izcelsmes ferments, pie viņiem organisms pierod. Un pēc tam, svarotiet, organisms, šī fermentīvā sistēma, jā, es ko viņu dziedzeršu, dod hipotalamusam visu laiku signālu. Tas ir smadzeņu centram. Man nevajag fermentus, man nevajag fermentus, manā vietā strādā cits. Tas jau tāpat tās, kad par jebkuru lietu arī mēs, kāds cits dara jūsu vietā, jūs jau aizmirstat, jūs to nedarat vairāk. Un tieši identiski tas pats notiek arī ar dzīvnieku izcelsmes fermentiem, jā. Organisms viss, viņš vienkārši vairs jau pats sāka neražot šos fermentus, jā. Bet fermenti mums ir ļoti daudz un dažādi. Starp citu runāju pie fermentīvās sistēmas. Tad, kad mēs jau sākam ēst, tad 4 fermenti jau mums ražojās amilāzes iekalās, jā. Kas tālāk jau mums iet padod signālus lejā. Tāpēc pirms ēšanas jūs varat, lai viņus aktivizētu, vai nu bišķītiņās sāli uzlikt, vai nu olīvīti uzēst, jā, kaut ko bišķītiņās. Vai? Ingveru. Vai ingveru, jā, bet paldies. Bet sāli tieši vajag. Vajag sāļo, jā, tur, kur sāļš. Jo nātrīs atver amilāzes, nu tos fermentus. Jā, jā. Un tad attiecīgi tad šie fermenti. Principā sākās jau vispār. No smaržas, mums tas viss ir jābaut, tas process viss tāds. Kaifīgi, es arī es baudu sliktu ēdienu, es varu atcīt. Tikai par ātro nevajag to sāli uz mēnesi. Uz mēnesi daudz, jā? Nē, es saku, par ātro nevajag. Amilāzi jau visu neviešanos. Nu jā, par ātro nē. Bet, principā, jā, tā kā fermenti. Lectins, kas arī ir žults dzinējs, ja? Ļoti svarīgi. Un nākamais, kas mums arī, vienmēr sakot, ir šai notievēršanai jāievēro, ir proporcijas. Ūdens, tas ir 70%. Man ļoti patika īstenībā arī, ko Matīs izstāstīja, kad es to, tieši to arī gribēju teikt, ka ļoti daudz cilvēku viņi sajauc. Liekas, ka gribam ēst, patiesībā mēs gribam vienkārši padzerties. Mums ir jāpadzirta organismus, jo nu, tas ir tievēršanā lielākais klupšanas akmens, cik es arī saskaros, kad mēs aizmirstam padzerties un principā cilvēki nedzer. Jā, ļoti daudz, tāpēc... Nē, viņi dzer, bet tikai ne ūdeni. Fanta, kola, kafija, 5 dienā. Jā, un... Tas ir tiešām briesmīgi, es ar kolēģiem runāju, saku, bet ir jādzer ūdens. Nē, es teju kafiju, padzer man normāli. Es domāju, oh my god, vienkārši, nu viņa gribas dzert tikai tei vai kafiju, tā ir. Tā ir normāli. Bet ir taču vesela paudze, kas viss vienkārši nezinu, kad ūdens dzeršana. Jā, ir, tā ir, ir vesela paudze un tāpēc mēs mācām un vēlamies aiznest cilvēkiem to, kad, jā, kad ir šis ūdens. Taču kādreiz, nu palielam, nu tēja bija, bet visi dzēra ūdeni, tāpat tās paskatieties. Kaķi, suņi, nu visi, mežā visi dzīvnieki, visi dzer ūdeni, jā? Visi dzer ūdeni, un tikai mēs dzeram visu iespējamo. Bet tas kaut kur, man liekas, pēc kara radās, jo skaitījās nabagi dzer ūdeni, un bagātie tad tur dzer cukuru ūdeņus un visādus tur limonādes, punšu. Kā saka, bagāto cilvēku slimības visas tās ir, jo kā laikā jau neviens īstenībā neslimēja ne diabētu, ne ar asinsvadu slimībām, ne ar podagrā. Jā. Un tās podagra tiešām ir bagāto. Jā. Es atceros, ka man arī, kas man alamīja teica, ko tu dzersi meitiņu pliku ūdeni? Pliks ūdens skaitījās nu tā, ka vai tiešām nav vairs ko dzert cik. Jā, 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 tas jā. Ir vispār nekas, tas nav. Nu tas ir tā, ja tev tik traks labs, nu tad padzeries to ūdeni, kas tā laikā vai noskrējis. Bet tā, un taču es taisu teju kafiju padzeru. Vai zapts ūdeni kā minimums, kur ir zapts, ļoti jā, daudz cukuru. Daudz.
Jā. Jā, bet tātad šī proporcija ir 70% ūdens un 30% ēdiens. Tā. Ēdiens. Nu, principā ir tā, ka mēs ēdam visu kaut ko, bet ir jāsaprot, kāpēc mēs ēdam un ko mēs ēdam. Un jautājums, vai mēs zinām, ko mūsu šūna ēd? Nu? Es tepat tu arī nezināju. Kādreiz. jo te ir jāsaprot, kāpēc mēs ēdam. Patiesībā mēs ēdam, lai iegūtu enerģiju. Tas pamats ir enerģija, jā. Un uzturvielas. Bet mēs jau šajā procesā mēs ēdam, lai piesistu kuņģi. Nu tā arī ir lielākā daļa, ja tu paprasīji, es arī būtu gatavoties, es prasīju, kāpēc tu ēdi? Kāpēc tu ēdi? Tu esi, ka gribas ēst, tāpēc arī ēdu. Bet neviens neaizdomās, kāpēc tu ēdi. Un tā apziņa, ka tu jau saproti, kāpēc tu ēdi, īstenībā tas arī jau ir solis uz priekšu. Tajā brīdī tu sāc jau izvērtēt, ko tu ēdi, kāpēc tu ēdi, un sāk smuki likt kopā. Starp citu, ir arī ēdienu savienojumības tabula. Tas ir internetā, to var paskatīties, jā. Ko ar ko savienot, ko labāk neēst, jā, kas pārstrādājās, kas nepārstrādājās. Tas ir ārkārtīgi svarīgi arī visiem tievētājiem, jā. Patiesībā, ja arī gribās, tad var pēc asins grupām sameklēt, starp citu, lai cik garšīgs un veselīgs visiem greifrūkts liktos, jā, greifrūkts normāli var ēst tikai ceturtās asins grupas īpašnieki. Visi citi, nemaz greifrūkts visiem citiem nav derīgs. Jā, tā kā tas arī ir, es zinu, ka onkoloģijā ļoti daudz iesaka greifrūkts un tā tālāk, bet ir ļoti daudz nianses, tāpēc pa asins grupām, nu, tur nevajag arī ieciklēties, jā, bet paskatīties. Nu, protams, kas mums par ēdienu runājot, tā tēma ir plaša, es viņai varbūt tik plaši šoreiz nepieskaršos, bet, nu, visur mums ir... Nu, nav tie milti plus piens neiet kopā. Tā kā spageti ar sieru vienkārši nedrīkst. Sasūdīts. Nu, drīkst vienkārši viņi grūti asimilēs. Viņiem faktiski nav. Un, ja mēs paskatāmies mūsu bērnu ēdienkarti. Gaļa ar graudaugiem arī. Jā, maize ar graudaugiem, starp citu neiet kopā. Pienprodukti arī ar graudaugiem neiet. Jā. Putra vispār jāvāra ir ūdenī. Putra un piens. Kartupeļi gaļa. Jā, kartupeļi gaļa atsevišķi, jā. Sviests ir labs pie tā, ja viņš ir, mums vajag obligāti taugs, jā. Sviests ir labs, ja viņš ir 82 un uz augšu procents, jā. Sviests ir labs, jo viņš ir G. Jā, G, jā, viņš ir ļoti labs, jā. Uz augātu mājās. Pats mājās taisīt. Pēc tā paciņa? Jā, mājās var taisīt, jā, tā kā jūs dažāds recepts. Nu, ko? Tātad, tas ir par ēšanu, aizrunājos. Principā, jā, tas ir tā kā par ēšanu, bet pamatā, ko mums vajag šūnai, jā? Un arī, ko es gribu pateikt, kad tad, kad, jā, mēs tievējam, mums šodien tēma ir par notievēšanu, lūdzu, neizslēdziet ārā taukus. Taukskāps mums ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgs. Tāpēc, kad faktiski smadzenes, jā, ļoti daudz patērē šos taukus, mums viņus vajag enerģija, no enerģija ražojās arī no taukiem. Mums tas ir ļoti svarīgi, tāpēc bez šiem taukiem, kad noņem diētās nostos taukus, tad arī tur zili brīnumi ir un cilvēkam cieš orgānu sistēmas, jā, kas patiesībā sevi mokot, jo man arī ir ļoti daudz meitenes, kas ir diētas, un pēc tam viņas tagad vienkārši nezin, kā to savu organismu savākt, jā. Un tad tur tas ir jāsaprot, ka tas process arī nebūs vat tā. Tas ir jābaud, tas ir lēnām, jā, viņš iet solī pa solītim. Ko tad mums, kas mums ir ļoti svarīgi lietot tieši pie tievēšanas, tas ir L-karnitīns. Izlasīšu jau. Teikumu, kāpēc L-karnitīns, īstenībā L-karnitīns vispār ir baigais, nu, ļoti liels brīnums. Tieši Coral Club L-karnitīns ir kā L
forma, pa kreisi griezošais, līdz ar to tas nozīmē, ka viņš perfekti uzsūcās organismā. Ja organisms viņu atpazīst, asimilē un uzreiz uzsūc. Un L-karnitīns veicina tavskābu sašķelšanu caur mikohondriju membrānām un veido koenzīmu Q10 ATF un mobilizē taukus no tauku depo. Principā tas ir tā arī sporta laikā, tad, kad mēs sportojam, tad viņš paņem tos visus taukus, visu to slikto un pārvērš gan enerģijā, gan arī tas aiziet tā kā uz muskuļu spēku. Principā tāds L-karnitīns arī vīriešiem ir ļoti labs. L-karnitīns sirsniņai ir ļoti labs. Nu, principā L-karnitīna arī vajadzētu... Nerviem, jā. Atmiņai, jā, varbūt vēl kāds kaut ko es neesmu pateikusi L-karnitīns. Viņš ir, jā, es īstenībā arī pat nebiju saskāršies tiešām, jo viņš arī, piemēram, sportojot, jā, tieši šis energizers arī, šeit arī ir L-karnitīns iekšā. Ja jūs arī daudzos sporta kompleksus skatīsieties, tad jā, daudz kur ir L-karnitīns. Ir tīrēs, Es nepaņēmu. Ā, nu pasakiet. Jā, jā, mums ir tīrais L-karnitīns. Jā, kas arī kurā klubam ir tīrais L-karnitīns, kas ir ļoti svarīgs un arī tā kā pie dievēšanas. Principā ļoti svarīgs ir cinks, selēns, jo cinks arī veicina šo sāpju sajūtu. Cinks ir nepieciešams ļoti daudziem procesiem, jā. Organismā, kas tieši notiek tauku procesu pārstrādē enerģijas ražošanā, jā. Selēns arī, tai skaitā selēns mums ir ļoti svarīgs, mūsu platumgrādiem arī mums ļoti regulāri trūk šis selēns, un selēns arī ir pie ļoti daudziem procesiem nepieciešams. Tā, tad ir lucerna. Lucernā ir alfa-alfa tieši korāla klubam arī. Lucerna vienīgā zina nieru kodu, jā, kas arī palīdz nieru darbībai. Lucerna arī, viņa ir kā, arī kā zaļā pārtika, tā viņu var saukt, ļoti daudz mikro-makro elementi iekšā lucerna arī, kas ir nepieciešams šūnai. Omega, tas ir taukskābas, jā, lecitīns, principā omega, lecitīns tā ir arī enerģija. Jā, tā ir arī enerģija. No cukura, tad, kad mēs, kāpēc mums arī, piemēram, nav enerģija, daudz saka, nav enerģijas. Un tik konfektes, viens ir tas, ka ir sēne, varbūt, jā, ja mums sēne prasa visu laiku, davai, tur čukstaustiņā. Un otrs ir tas, ka mums vienkārši nav enerģijas. Un ir tā, ka mēs pēc darba, pēc visu, jā, šokolādes daudz sarījamies. Bet enerģija, es atvienojos, cukurs, kas ir, tā ir, tās ir baltās narkotikas, mēs par to esam runājuši, un ne viņš ir kalogēna sintēzē labs nekam, principā, jā, tas arī ir ļoti. Tā vietā vajadzētu ēst omegu ļoti daudz, lecitīnu ļoti daudz, jā, jā, cukurs sintezē divas ATF molekulas, tas ir divas tās enerģijas molekulas, tad tauki 32. Nu, tur ir diezgan liela tā atšķirība, jo tauks mums arī, piemēram, ja mēs tievējam atkal stāst par to, ka meitenes tievē izslēdz ārā taukus, visu, pazūd menšreiz, jo tie ir hormoni, ja? Tā ir hormonu sintezē, tas viss ir, tas ir ļoti svarīgi, tāpēc visu to daram ar prātu. Un ļoti, ļoti nepieciešams ir aminoskābes. Aminoskābes tas ir ķieģelīši, uz kā būvējās mūsu organismus. Ja? Principā, ja mums nav aminoskābes, tad mums arī tas pats holesterīns, ja? Peld, kur viņam iegribās, tas pats cukurs. Vienkārši asins ritēja peldi. Tad aminoskāps ir tās, kas visu, viņš ir tā kā transports arī, viņš visu sasaist un aizved visu, kur mums vajag. Tāpēc aminoskāps ir ļoti svarīgi un aminoskāps ir ārkārtīgi svarīgs, ja tīpaši pie gan sporta. Ja mēs sākam intensīvi sportot, jā, kad kilogrami jau iet mūs, mēs sākam sportot. Un aminoskāpes arī tai pašai, principā visai struktūrai,
tad, kad mēs esam uz diētām, viss, tad aminoskāpes mums ļoti daudz ir jādzera, jo mēs jau viņas tādā normālā formā vairāk neuzņemam. Mums viņas ir jāuzņem kā protivitī. Tas ir viens no manām mīļākajām aminoskābēm. Jā. Principā arī šeit ir, jā, ir kaut kādas vat, problēmas ar pirmo punktu, jā, kad tur gribas tikai vai nu tur cukurus vai vēl kaut ko, vai kaut kādu visu pārtiku, kaut ko tikai neko normāli, lielās devās produktivitī ceram, jā, lai mēs pavarotu šūnu. Faktiski šeit ir astoņas neaizvietojumās. Septiņas neaizvietojumās aminoskābes, kuras sintezē 28 aizvietojumās aminoskābes, ja, lai sanāktu aminoskābu režģis, kas ir ļoti svarīgs. Viņš faktiski pēc 23 minūtēm jau ir vēnās. Ja, jau šūnās. Tas pats. Es vienkārši domāju par to, kad viņu vaiskal, nu, kad viņš ir, es vienkārši divas lietas neizdomāju. Tas jums ritēta čarī, izskatīt. Nē, nē, es vienkārši, kāpēc es tā pateicu, es paralēli domāju par divām lietām, vēl par trešo, jau, jo? Jo viņu var, principā, viņš ir tā kā iniciējamam, ja viņu izkausē, jā, viņu, uzmūzē, var iniciēt arī vēnā. Bet, nu, mēs viņu dzeram. Tīrs produkts. Tīrs produkts, jā, un viņam arī ir tas, kad viņam tie katabolas procesos, viņam ir 0,1%. Procents aiziet vai 0,01. Kā uzsūdzā 9,9%. Aha, viņš nerada atkritumus, jo parasti, ja mēs gribam uzņemt obaltu vēl produktus, kaut vai kokteiļos, ja kas ir sportistu, nu, viņi rada atkritumus un skābu vidi, jebkurā gadījumā. Ja? Tu teiki pilnīgi tīrs produkts. Jā, bet nu viņam tiešām arī... Es viņu uzreiz jūtas, tiešām jā, pēc 23 minūtē visiem viņu reāli jūta šūnās pilnīgi, ja, kad nomierinās visa nervu sistēma. Man liekas, tu teici, ka tu tievē cāki tieši šūnu uzturu laikā, jā. Nevis tieši, kad tu attīrījies dzīvi attīrīšanu, bet tieši, kad šūnu uzturs nāca, tad arī tā tievēšana viskrutākā bija, ne? Jā, tā arī man bija, jā, es zarnu traktu, kad iztīru zarnu traktu, kad tur iziet ārā visi tie zilie brīnumi un tūsks un viss pārējais, kad viņš, jā, bet tiešām, jā, tad, kad es lielos daudzumos dzeru protivitī un visu pārējo tievēšanu. Kas ir nu, es dzeru pa kaut kādām pat piecām, jo... Trīs reiz dienā. Bet tas bija tāpēc, kad es sapratu, kad es savu organismu esmu vienkārši iznīcinājusi. Izbudinājusi. Es biju izbudinājusi viņu, iznīcinājusi, jo pirms tam man tā pieredze bija tāda, kad es netievēju ar galvu, jā, bet es tievēju pēc vispieņemtajiem šabloniem. Kad es to resursu vispār, nu jā, es tur uztrenēju, viss kārtībā, ļoti skaisti, bet pēc tam, zini, toču bija tā, kad ar acīm ciet pie leduskapja un viss pārējais, bet arī, kas netiek ar to ēšanu galā, tad arī tiešām ļoti labs protivitī, kā ēdiens, jā, kā ēdiens, viņš ir ļoti, ļoti labs. Jā, tā kā, un viņš arī ir tiem vielmaiņas procesiem. Ko arī ļoti svarīgi ir labās baktērijas, kas ir ļoti svarīgas, arī, lai nebūtu gan disbakterioze, gan arī vēdera pūšana, rūkšanas, viss pārējais. Principā labās baktērijas arī mēs iznīcinām visu laiku. Atkal tur ir ar stresu, ar vispārējo labās baktērijas mums ļoti ātri pazūd. Šeit ir superflora, ir laba ar to, ka šeit ir gan lakto, gan bifido. Un arī inulīns, ja, labām baktērijām. Un uz nakti, lai inulīns ir tas, ko ēd labā baktērija. Starp citu par to arī gandrīz neviens nerunā. Viss tik saka lakto, lakto, pēc antibiotikām lakto, bet viņām vēl ir jāēd, ja. Un viņām ir īstenībā uz netīru zarnu trakts, viņas mums neiedzīvojās. Tad tam arī nav īpašā nozīmē, ja. Un brīnišķīgs man patīk šis high fibers, šeit arī ir inulīns, te ir arī ļoti daudz labas lietas tieši tievēšanai, jā, zarnu trakta sakārtošanai, visa atlikušā, kas tur reiz ir, izvadīšanai, jā, peristaltikas tā kā noregulēšanai arī ļoti, ļoti labs līdzeklis. Un
Pie aminoskābēm runājot, arī mums, principā, mēs par tievēršanu grūti runāt, ja mums nav hroms. Jo hroms ir tas, kas arī šo vielmaiņas procesu aktivizē, ja? Atver šūnu hroms. Un, principā, ir tieši pie tievēršanas arī ir biošības. Šeit sastāvā arī ir hroms. Mums jā, ir kaut ko? Neko nevar. Ne? Šeit ir aminoskābes un arī hroms un goji kambodžas garcīnī. Jā, goji bija te kambodžas garcīnī. Principā viņa arī tā kā nedaudz nomāca to apetīti, kad es Rīgo, jā, Rīgo apetīti. Jo, nu, ja cilvēks laik ēd un ēd un viss ir izstiepts, viss, tad, protams, ka tas tilpums prasa. Tā kā, jā, arī ļoti labs produkts. Un jods. Bet par jodu vienīgais ir jāskatās, kā ir ar vairūdzi iedzeri, jā? Kam ir tā kā viņš ir kas... Ja ir aptaukošanās, tad ir viennozīmīgi joda trūkums. Jā. Tiem, kam ir jodi par daudz, tiem arī tie viņi ir hiperaktīvi. Nu, viņiem jā, ātri. Principā pie aminoskābēm arī mēs varam lietot spirulīnu, chlorellu. Kopā ar selēnu. Jā, kopā ar selēnu un cinku, jā, lai šis notievēšanas process būtu veiksmīgs, jo es saku, tur ir vesela ķēde, kā tas notiek. Principā, es arī parasti iesaku magniju. Es arī iesaku magniju, jo tāpēc, ka tā patās gribot vai negribot, ir kaut kādas arī šī psiholoģija un magnijas ļoti ātri pazūd. Jā, un magnīs ir ļoti svarīgs arī, jo mums arī visas zarnas, tie ir muskuļi, maziņi muskuļi. Magnīs ir nepieciešams visu laiku, lai arī mums šī muskultūra strādātu, jā, lai veicinātu vēdera izēju un tā tālāk. Ar magnī ir tā, ka es varu arī pateikt tikai labākos vārdus tieši par šo magnīmu. Es esmu arī dzērus daudz citus magnīs. Un man tie rezultāti vienkārši ir atnākuši pēdējās nedēļas laikā ļoti daudz, kad, ja es pat iesaku divus magnīs rītā, divus vakarā, tad ne visi var tik daudz viņu dzert, jo viņš tiešām ir organisks un viņš iesūcās organismā. Un cilvēkam sākās var, nu, tā kā pašķidrs vēders, jo viņš tiešām strādā ļoti, ļoti intensīvi, tāpēc... ja ir, tad pa vienam rītā, vienam vakarā un cilvēki jūt ļoti, tā atšķirība ir ļoti tā kā liela un manāma. Tad arī pie tievēšanas mums ir jāsaprot, ka mums ļoti strādā arī tās pašas aknas. Ja jau ir aknu aptaukošanās, jā, pie aknu aptaukošanās tieši ir arī paredzēts fandetoks. Un jā, tad akne vienkārši netiek, nespēja izfiltrēt, tad mēs pie tievēršanas arī palīdzam aknai. Tas ir vai nu fandetoks, vai nu tā ir vai nu tas ir artišoks. Jā, artišoku te es varu taisīt. Principā fandetoks var dzert uz nakti, jo akne mums tieši visu to lielāko filtrācijas darbu, viņi strādā 24/7, bet naktī, jā, ļoti lielu tādu kā filtrācijas darbu. Vienkārši tā... ar siltu ūdeni, jā, fandetoks. Tur ir stiki, smuki iekšā stiki, un man ir draudzīgi, kas ir sākus lietot to fandetoks, man to tēņu, tu brauks uz klubu, man to tēņu, jo, nu, viņa, kam, kas kā ko izjūt, kam fandetoks, jā, kam artišoks. Un pie tievēšanas tas ir ļoti svarīgs, jo jūs saprotat, ka tie toksīni sāk kustēties, jā, tai aknai tas viss ir jāfiltrē, tāpēc lūdzu palīdzam vēl savai aknai, jā. Tāpēc tas tievēšanas process arī ir tāds, kad kopējais tāds stāvokļu uzlabošanas. Un ir pie tievēšanas arī slim vai slim, jā, viņš arī tieši gan palīdz aknu darbībai un arī palīdz tieši tauku šķelšanai. Tā, pie tievēršanas arī noteikti tad, kad tajos mirkļos, tad, kad mums ļoti, ļoti ātri gribas saēsties un mēs nezinām, ko iest, tad es arī tajos mirkļos iesaku arī Deli Delicious kokteilīti.
Bet pie tievēršanas ir ļoti svarīgi, tātad Deli Delicious koktēle uz ēdiena mēs viņu nelietojam. Es skatījos vienu video, es iesnēju, ka tev bija tā viena draudzene, ja? Kas pār un koktēlu vēl pa virsu. Prasa, kāpēc es netievēju? Un kā nestrādā, tas koktēls prosies man vēl vairāk. Jā, jo jūs saprotat, tā ir pārtika. Bet viņš ir tiešām, es viņu arī lietoju vainu no rītiem. Un es jūtu atšķirību, tad, kad izdzeršot kokteļu glāzi, kad organisma šūna ir pāēdusi, ir enerģija, ir tāds stingrums, mundrums. Principā tas ir jaunības kokteils arī ādai, jo mums ir jāsaprot arī tad, kad mēs tievējam un šo svaru zaudējam, āda jau mums arī kaut kur, ja? Jo āda, ja mēs nelietojam pilnvērtīgu šūnu uzturu, kas ir protivity, omega, lecitīns, fermenti. Ja mēs nelietojam visu pilnvērtīgu šūnu šo uzturu, pēc tas ir, viss, ko es jums saku, tas ir pēc šūnu uzturu matricas. Tas ir tieši precīzi tas, ko vajag šūnai. Tad āda nedabū neko, jo āda barojās pēc atlikuma principu. Tāpēc arī ļoti daudzi tievē āda nespēja savilkties. Nu labi, ja no šitā te un mēs no tievējam loģiski, ka viņa nespēja savilkties. Bet principā tievējot veselīgi solīt pa solītim, arī ādiņai smuki ir jāsaraujās. Ja? Un tāpēc ir ļoti svarīgi šīs šūnu uzturu lietot, lai arī āde mums dabū paparoties, ja, paēst. Un te ir kalogēns, ja, te arī ir, te ir ļoti daudz vitamīni, te ir selēns, te ir magnīs, ja, te ir nu, ļoti daudz dzels, te ir sastāvā enerģetiskā vērtība, te arī ir C vitamīns E. Principā, nu, viņš ir satkombinēts, jā, kad aiziet mājās, ja, lai pie kartupeļu šķīvumēs nekluptu, varam smuki izdzert koktēlīti vai no ar kefīru, vai no ar paniņām, nu, kā to atkal katrs pēc saviem ieskatiem. Principā, tas laikam arī ir... Synergizers. Jā, un synergizers, jā, synergizers arī, ja mēs ejam vingrot, jā, ja mēs uzsākam tā kā kaut kāds tas svariņš mums ir pagājuši nost, mēs sākam tā kā patievēt un sākam iet uz zāli, tad es noteikti iesaku Synergizer. Vai Synergizer vienkārši tievēšanas procesā arī lietot, jo tur ir arī L-karnitīns, palīdzēs mums tieši, arī ir hroms, mums palīdzēs tieši arī ar enerģiju, jo ļoti bieži jau tas arī ir, kad ir šis enerģijas trūkums, un mums trūkst, mēs nespējam sākt galvā, jo tam mēs gribam, sēžam uz divām, ēdam un gribam. Bet nedzerot, kaut vai sākat dzert ūdeni, tad, kad jūs sākat dzert šo dzīvo ūdeni, tad jums parādās tālākā virzība, kustība. Un tad jūs varat sākt kaut ko darīt, jo šie produkti, viņi visi ir sārmaini, un ir ļoti svarīgi, ka mēs uzturam jā, šo sārmaino vidi organismā. Jo tauki šķīst tikai sārmā. Jā, tauki šķīst tikai sārmā. Jā, tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Tā kā varbūt tās Indra atnāks mums arī savu pieredzi izstāstīs. Nu, pieredzības izstāstīšu ar to, kad es, man jau bija laikam tas vecums, vai nu tā var teikt, pienācis, kad es sapratu, kad, nu, vairs tievēt, nu, tievēt, ko tur tievēt, bet es sapratu, kad es gribu iztīrīt organismu. Un, jo pirms tam jau, protams, nu, kura no mums negrib notievēt, bija gan vingrošanas, gan limfas dzenāšanas, gan visādas metodes tika izmēģinātas. Un protams, kombinējot ēšanu, tā kā arī svars mazliet aizgāja, bet tas organisms jutās arvien vairāk tāds piekusis un noguris. Un tad, kad es sāku lietot produktus, es sāku tīrīt savu organismu. Un darbā es uzreiz nevienam tā to nestāstīju, bet pēc ļoti ātra laika jau man pamanīja kolēģi, un viņi saka, kas tev diēta, kas tev tas,
Bet es saku, nu nē, es dzeru produktus Koraļa kluba pēc koncepcijas un tīru organismu, un tā nav diēta. Neviens no šiem produktiem nav nekāds tauku dedzinošais produkts, ko mēs varam uzskatīt pie kaut kādām diētām. Un arī pirms tam jau, pirms Koraļa ūdens dzeršanas, es ļoti daudz dzēru ūdeni. Bet viņš kaut kur laikam manī daudz uzkrājās, varbūt arī iztecēja ārā un neaizgāja tur, kur viņam vajadzēja aiziet. Tāpēc arī droši vien tas pirmais rezultāts bija diezgan ātri, jo tā tūska aizgāja. Un tas arī bija tajos apkārtmēros un kājās ļoti ātri redzams. Un ko vēl es gribēju teikt konkrēti par ēšanu? Ļoti daudziem liekas, ka ja es sākšu tagad kaut kādus produktus dzert, man noteikti jāsāk ir ļoti pareizi ēst arī. Nu, tā kā tas ir, tā kā mums ir ļoti zināms, kad jāēd ir pareizi un nekādus tur taukus un visādas tādas lietas. Bet es sapratu šeit, ir tas, ka ja tu sāc pareizi savu organismu sakārtot, tad arī tajā mirklī tavs organisms jau kārtojoties, viņš arvien vairāk negrib to slikto, nemazām vairāk ēst. Ne tos marinētos gurķīšus, ne tās žāvētās vistas. Protams, mēs neviens nedzīvojam lielā celofāna maisā, un mēs esam šajā te visā pasaulē, kur mēs redzam un brīžam arī ar jautrā kompānijā, jaukā mēs arī visu, ko lietojam. Ja? Nav tā, ka mums būtu sevi jāierobežo, kā jau ir Belga teica, svarīga šī psiholoģija, kad arī tas brīžiem noteikti nostrādā, kad nu, nē, es nemaz nesākšu, jo es zinu, ka man nav tam ne spēka, ne vēlmes, ne gribēšanas, un tad labāk, lai iet kā iet, un tad jau redzēs, kā būs, bet nu, nekā jau nebūs īstenībā. Tāpēc es saku, nebaidīties sākt sakārtot savu organismu, un viņš parādīs, kā ir tālāk jāiet, kas ir jādara, un atteiksies no daudzām lietām, kas nav mums vajadzīgas. Un patiešām esmu sākusi ēst tādus produktus, ko agrāk es sapratu, es zinu, tie ir pareizi, tie ir jāēd, bet man garšo, man viņi negribas. Un es viņus negribu ne mēģināt sagatavot, ne apēst, ne visu ko. Nu, tagad es viņus ēdu, man viņi garšo, un man pat viņus prasā organismus nekā vairs to žāvēto vistu varbūt. Tā kā tik uz priekšu. Ai, paldies, ļoti iedvesmojoši. Tā arī ir, par to jau arī ir stāsts, ka pievēsim pareizi un gudri un solīti pa solītim. Un, principā, ja mēs visu aizlaižam tādā pašplūsmā un neieklausamies savā organismā, nu tad mēs arī attopamies, jā, pie ārsta kabineta ar bojātām locītavām, jā, ar, jā, locītavas, jo nav šis sārmainā vide. Tas jau ir ne tikai dievēšanai. Ja mums ir liekais svars, tad tas jau mums signalizē, ka kaut kas jau nav kārtībā. Tā kā paldies, kad bijāt šodien ar mani. Varbūt vēl kāds kaut ko grib pateikt? Ne? Labi? Paldies! Paldies!